Vitālijs Malbe ir viens no tiem, kurš sākoties karam Ukrainā, iestājies brīvprātīgo karavīru rindās starptautiskajā bataljonā, lai kopā ar citautiešiem cīnītos par Ukrainas brīvību. Valga, tā ir mana dzimtā vieta. Man šeit agrāk dzīvoja radinieki, vectētiņš, vecmāmiņa. Tēvs šeit dzīvoja padomu laikā, pēc tam aizbrauca uz Ukrainu, iestājās karaskolā. Mana māte ir ukrainiete. Ukraina ir mana otrā dzimtene. Jaunais vīrietis Ukrainas pusē karokā – Igaunijas pilsonis, taču pirms kara dzīvojis Kīvā. Viņa sieva, meita un dēls, februārī bēgot no kara, patvērumu rada Valgā. Uz 10 dienām atbildīgie dienesti ļāvuši ģimeni apciemot, taču jau rīt viņš dosies atpakaļ. Atgriežos tādēļ, ka biju komandējumā apciemot savu ģimeni, pastaigāties ar bērniem. Tas ir mans pienākums atgriezties. Karš nekur nav pazudis, neapstājis un nebeidzis. Ir jāturpina karot. Sagatavoties karam neesot iespējams nekādi. Šīs 10 dienas viņš pavadīs iepazīstot arī Latviju. Ar ģimeni bijuši Cēsīs, Vecpiebalgā, Cesvainē, pie jūras un arī Makšķerēt. Jūtos ļoti slikti, tas ir ļoti smagi. Tas ir kā gabaliņu dvēseles izraut. Protams, ļoti pārdzīvoju. Negribas, lai brauc prom, bet tas ir viņa pienākums, un viņš vienmēr saka, kurš tad cits, ja ne es. Par vīra došanos karā Alīnai runāt ir grūti, taču viņa pastāsta, ka spēku dod vietējie. Dzīvojas neslikti, ļoti gribas mājās, tur tomēr 30 gadi nodzīvoti, palika tur vecāki, draugi un mīļais darbs, morāli grūti izturēt. Cilvēki labi izturas, palīdz un tas dod pozitīvas emocijas. Dzīvi sākam no nulles, ieradāmies ar vienu mugursomu. Arī Vitālijam svarīgs ir līdzcilvēku atbalsts, ne tikai no citu valstu brīvprātīgajiem, ar kuriem kopā karo. Viņš ir pateicīgs arī par labajiem vārdiem no Latvijā iepazītajiem cilvēkiem, kā arī par saziedotajām lietām līdzvešanai. Jauni draugi no Latvijas, ne tikai frontē, bet arī šeit. Jaunas paziņas. Bija gadījumi, ka nāca fotografēties ar mašīnu un ar mums. Cilvēki zina, saprot, uzmundrina un vēl veiksmes. Satikt Vitāliju mums palīdzēja viņa draugs, valcēnietis. Viņš kameras priekšā runāt nevēlējās, taču pastāsta, ka speciāli Vitālijam gatavojuši siļķi ar kartupeļiem un biespienu, jo šo ēdienu Ukrainā salielījuši brīvprātīgie karavīri no Latvijas. Viņam esot ļoti paticis. Nākamreiz draugi latvieši Vitāliju sagaidīšot ar nēģiem. Santa Adamsone, RTV.